Viens no faktoriem, kas ietekmē Latvijas ekonomisko attīstību, ir uzņēmumi un tas, cik produktīvi tie ir. Viens no priekšnoteikumiem produktivitātes kāpināšanai ir zinātni ietilpīgu tehnoloģiju izmantošana, kā arī ieguldījumi pētniecībā un attīstībā. Lai saprastu kopējās tendences, jau 5. Gadu tiks aizvadīta lielākā zinātni ietilpīgo tehnoloģiju konference Baltijā. Un par to sarunu mums pievienojas Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktors Kaspars Roškalns un Latvijas kosmosa nozares asociācijas vadītājs Pauls Sirbins. Labrīt. Labrīt. Skatītājiem noteikti ir jautājums, ko tad nozīmē zinātņu ietilpīgas tehnoloģijas, kas tās ir, ko tās sevi ietver un ko arī šajā konferencē liks uzsvarā. Jā. Tad par zinātņu ietilpīgām tehnoloģijām tas pēc būtības ir, kad nu, zinātnieks rada teiksim, kādu produktu vai inovāciju laboratorijā, un tad tā nonāk mūsu ikdienās. Un tas sākotnēji liekas kaut kas ļoti tāls vai nesaprotams, tā kā iepriekšējās izžadā par zaļo ūdeņradi, bet dienas beigās mēs vēlāk to lietojam visi, kā piemēram, viens no zinātniekiem piemēriem, kur šāda veida tehnoloģija ir nonākusi no tālas kosmosa misijas, jeb šī Apollo misija uz mēnesi, skārien jūtīgi ekrāni, vēlāk nonāca mūsu visu telefonos. Nu, lūk, un tas ir tas, kad sākotnēji ir rodās zinātniska inovācija, kur un pēc tam uzņēmēji viņu pielieto teiksim, ikdienā. Un šis ir tas konferences mērķis, kur zinātne sadiegas ar uzņēmējdarbību. Starp citu, jūs pats pieminējāt iepriekšējo ziņu, kur runājām par zaļo ūdeņradi, un tā beidzās ar vārdiem, ka ieguvēji būs tie, kas pirmie ieliks šajā perspektīvā tirgu. Vai Latvijā vispār ir manīts kādas ambīcijas tieši saistībā ar ūdeņradi? Protams, mums no Latvijai lielākā perspektīva tieši atkrasts vējam, tur 16 gigavatu potenciāls, kas nozīmē, ka radīt enerģiju ir milzīgs iespējas un jautājums, kur viņu uzkrāt. Un ūdeņradis ir šī viena no alternatīvām. Mums nav tik daudz saules kā Spānijā, par to mēs nevarēsim konkurēt, bet mums ir pietiekami daudz vēja, kas ir jāspēj izmantot. Bieži vien mēs varam dzirdēt tādu teicienu, nu tā jau nav nekāda raķešu zinātne, kaut kas tiek salīdzināts, bet kā tad ir ar tām kosmosa tehnoloģijām, Paula, nu, tas nozars iespējas un attīstība tādā plašākā mērogā? Kosmosa tehnoloģijas droši vien ir tāds virziens, kas ir viszinātņu ietilpīgākais. Tas ir, ja mēs salīdzinām, var nocirst mežu, pārdot koku uz ārzemēm, tas būs tāds ļoti labs ieņēmums, bet ļoti zinātņu neietilpīgs. Tā vietā varbūt no tā paša koka var uztaisīt ķīmisko savienojumu, kas pēc tam izolē un silda raķetes, kas lido, ko mūsu, pieņemsim, latviešu zinātnieki ir veiksmīgi darījuši. Tas ir tāds ļoti labs piemērs. Latvijā ir ļoti dziļas tradīcijas kosmosa jomā, vairāku pat 10 gadu garumā. Mūsu zinātnieki, pētnieki, institūti strādā pie dažādām tehnoloģijām. Mēs raķetes Latvijā pagaidām nebūvējam. Mēs strādājam uz to, lai mums būtu mazas tehnoloģijas, kas ir noderīgas ļoti specifiskās jomās. Tas ir gan materiāla zinātne, tās ir elektronika, tā ir optika, tā ir pat bioloģiskās vielas, arī medicīnā mēs attīstamies. Tā kā mēs mēģinām Latvijā meklēt tiešām tādas šauras nišas, kurās mēs esam spēcīgi un kurās mēs varam radīt produktus, kas eksportējās, kas rada jaunas darba vietas. Vai runājot par šīm kosmosa tehnoloģijām, tas, ko jūs minējāt, vai tas šobrīd ir tādā laboratorijas un inkubātoru līmenī, vai tas tiešām jau ir arī plašāk? Latvijas uzņēmumi tajā ziņā ir sevi parādījuši labāk nekā mūsu kaimiņu valstis, jo mūsu uzņēmumi un viņu tehnoloģijas jau startē un jau piedalās startautiskās misijās. Viena no tām ir Hera misija, kas lidos uz asteroīdu, un otrs uzņēmums, kas ir sasniedzis ļoti labs rezultāts, piedalās mēnesa orbitālās stacijas būvniecībā, kur viņi veidos degvielas sūkni, kas ir ļoti kritiski. Maza lieta, nebūvē visu staciju, bet maza lieta, kas ja pēc tam tiks palaista, viņi būs noderīgi visā pasaulē tieši autorūpniecībā, kur arī nepieciešama specifiskas sūkņu tehnoloģijas, ko pašlaik vēl nepiedāvā. Skaidrs, ka COVID-19 pandēmijas laikā un arī Krievijas izraisītā kara Ukrainā dēļ mēs runājam par ekonomikas recesiju. Kopumā tagad jau, protams, tā situācija mainās, to atzīst arī eksperti. Bet kā ir? Mēs šo to ekonomisko izrāvienu daudz runājam. Un kas to var sekmēt Latvijā? Kas ir tie priekšnoteikumi? Nu, priekšnoteikam droši vien ir pamatā cilvēku kapitāls jeb zinātnieki, kuriem ir šīs idejas. Tad nākamais solis ir uzņēmēji, kuri
saprot un saprot, kā to ideju, ko var izmantot, kur degvielas sūknī Mēness orbitālajai stacijai, izmantot ikdienas automašīnā, kādu daļu no tās tehnoloģijas un principa. Un, protams, šī inovācija pārneses finansējums, lai augstu risku projektus varētu pārnest un no zinātniskajām laboratorijām uz ikdienas dzīvi. Un tur Latvijai, protams, ir diezgan labas iespējas, jo mēs esam maza valsts, un mēs spējam šādās nišās atrast tos spožos prātus, spējam viņiem rast pasākumu, kur vairāk kā 1200 šobrīd spožie prāti satiksies, Deep Tech Atelier ietveros. Un tad ir no ekonomikas ministrijas puses ir pieejams dažādu veidu inovāciju finansējums, lai palīdzētu tās tehnoloģijas pārnest. Cik ir liels šis finansējums no ministrijas? Dažādu projektu ietvaros mums jāskatās. Vai ir pietiekams tādā ziņā? Protams, kad atbildi ir, vai prasīs uzņēmējiem, vai zinātniekam finansējums pietiekams, atbildi būs, ka nē, nav pietiekams. Bet šobrīd tas pats būtiskākais ir, kad mums tojās nākamā plānošanas perioda finansējums 7 gadu ietvars, kur pats fokus no uz uzņēmējdarbības tajā prizmā ir šo augsto produktivitāti, uz augsto pievienoto vērtību, un līdz ar to tur būs pieejams dažādas programmas kopā vairāk kā 100 miljonu eiro apjomā, kas fokusējās, kā palīdzēt, kā atbalstīt tiem uzņēmējiem radīt produktivitāti un pēc tam attiecīgi šiem produktiem radītu izrāvienu. Paula, zinātnes pārnese uz biznesu ļoti būtiska un nozīmīga, bet, lai zinātu notiktu, protams, tai ir jābūt finansētai nepieciešama nauda. Un runājot tieši par finansējumu zinātnē, tajā sektorā, kas ir jūsu pārziņā, kosmosa nozara, kā jūs redzat, kāda ir situācija pat labāk šeit pie mums? Tas ir viens no tādiem lieliem aizspriedumiem, ka kosmos ir atsevišķa nozara, kā kokrūpniecība vai medicīna. Kosmos pārklāja ļoti plašu jomu. Tas ir, kā jau es minēju, gan materiāla zinātnes, apģērbi, ēdiens, elektronika, optika, transports, roboti un tā tālāk. Tā ir ļoti plaša. Tā kā kosmosa zinātne, varētu teikt, uz visas izmanto visu esošo zināšanu bāzi, kas ir universitātēs, institūtos, lai meklētu, kas ir tie risinājumi. Tajā ziņā Latvijas dalība Eiropas kosmosa aģentūrā dod ļoti lielu priekšrocību, jo Eiropas kosmosa aģentūra ieguldot kādās konkrētās tehnoloģijās, skatās, cik viņai ir nevis tikai vajadzīgi kosmosam, bet cik viņi ir perspektīvu komerciāli, cik attīstot vai ieguldot vienā vai otrā tehnoloģijā, cik šī tehnoloģija pēc tam pēc 5-10 gadiem būs eksportējama, lai veicinātu Eiropas kopējo eksportspēju. No tāda viedokļa šī kosmosa nozare un mūsu arī Latvijas ieguldījumi tajā, viņi ļoti fokusēti ieguldot to naudu tur, kur pēc vairākiem gadiem būs iespēja viņu dabūt atpakaļ. Jo nav noslēpums, ir publiski arī izskanējuši. Nu, tad retoriski gan vairāk jautājumi, kāpēc Latvijai ir jābūt Eiropas kosmosa šajā tajā asociācijā, kāpēc nauda jātērē tam. Kāpēc? Jā, jo mēs netērējam naudu kosmosam, mēs to naudu ieguldam šeit. Un tā kā jūs sakat, tas ir vēl viens veids, kā ieguldīt zinātnēs, ieguldīt tajās zinātnēs, kas pēc vairākiem gadiem var radīt tehnoloģijas, kas radīs jaunas darba vietas, lai mūsu gudrie prāti nebrauktu projām, lai viņi šeit strādātu, lai viņi ļoti labi pelnītu. Ar labi attīstītām kosmosa tehnoloģijām var nodrošināt ļoti labi apmaksātas darba vietas. Tā kā tas ir tāds tiešām ļoti mērķtiecīgs ieguldījums gan ekonomiskajā izaugsmē, gan valsts kopējā attīstībā. Kā ir ar investīciju piesaisti? Kā ir veicējis pagājušā gadā, ko rāda dati un ko tad iezīmē šī gada pirmie mēneši un kādu faktoru to ir ietekmējuši šo apjomu? Pagājušā gadā mēs piesaistījām 450 miljonus investīcijās, kas ir mazāk nekā aizpagājušā gadā, bet būtisks faktors, ka tas vēl projām ir divas reizes vairāk nekā 2020. Gadā. Un pagājušā gadā pirmais pusgads faktiski bija tāds klusuma periods, kas bija saistīts ar karu Ukrainā, kur investori, protams, izrādīja šaubas, bažas un piesardzību. Mēs pirmo pusgadu faktiski ļoti fokusējamies, lai investīcijas neaizplūst no Latvijas, jo vairāk lielu uzņēmumu izvērtē iespēju mazināt riskus un aizvērties un aiziet. Jāsaka, ka neviens no lieliem zināmiem investoriem neaizgāja, un tad gada otrajā pusē jau parādījās šī interese. Šobrīd faktiski tas, ka mums, ka Latvijai, ka nācijai ir šī misija palīdzēt Ukrainai, ir palīdzējis mums arī starptautiski kļūt redzamākiem un pazīstamākiem. Visi ir secinājuši no lielajām valstīm, ka Latvija ir daļa no Eiropas, Latvija ir daļa no NATO, Latvija ir daļa no Eirozonas un ir pamanījuši Latviju.
Ja, bet vai tikai, teiksim, robeža ar Krieviju ir tas faktors, kas rada to piesardzību, vai tomēr tur arī ir kaut kādi, nu, nezinu, likumdošanas faktori, kas mūsu valstī ir? Protams, ja mēs runājam par likumdošanas faktoriem, vienmēr ir ko uzlabot. Tomēr, ja mēs skatāmies pēc OECD nodokļu politikas, mēs esam otrajā vietā un vienmēr varam būt pirmie. Un tas ir mērķis, uz ko tiekties. Noteikti, ka viena no lielākām problēmām bija enerģētikas cenas un tās stabilitāte. Tur mēs redzam, ka enerģētikas cenas ir stabilizējušās un progress tur ir. Un tad, protams, cilvēka kapitāls ir nākamais lielais jautājums, kas visiem investoriem ir, kur tad ir jāmeklē risinājumi. Pavisam īsi, vakar Rīgas mērs Mārtiņš Staķis teica, šis būs lūzuma gads investīciju ziņā Rīgā. Vai investīcijas? Nu, joprojām galvenokārt ir Rīga, Rīgas reģions vai pa visu Latviju šim gadam? Kāda ir situācija? Ja, protams, Rīga ir atpazīstamākais magnēts, un tad faktiski mūsu kā Latvijas investīcija attīstības aģentūras fokus ir dabūt investīcijas Latvijā. Un tad, protams, pirmais jautājums ir, vai Rīga, un tad investori izvērtē Rīgu, un tad skatās tālāk. Tas, ko mēs redzam, ka notiek šī lēnām notiek specializācija, kad ir Liepājā, ir veidojās specifiski investori un Ventspilī un Valmierā, un Rīga ir šis magnēts, kur ir zināmas priekšrocības tīpaši IKT sektoram, bet pārējā Latvija sāk pievilkties, un tur un tas man liekas, ir ļoti pozitīvi. Nu, ko, ja mēs runājam par attīstību un produktivitāti, lai produktīvas sarunas un diskusijas šajā konferencē, ko minējam arī, starp citu, jā, Eiropas kosmosa aģentūras dienas šajā Latvijā, šajās dienās notiek. Tā kā, lai tiešām izdodās un paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktors Kaspars Roškalns pie mums un arī Latvijas kosmosa nozares asociācijas vadītājs.